Labdien, man sauc Normunds Ozoliņš, un ir atkal vārds par kādu notikumu, proti par Awakening Europe. Un šorīt klausījos Kristīgā radio, un ka tur viss notiek, un tā, un solās būs daudz cilvēki. Bet mēs Facebookā jau vienreiz šito apspriedām, un es saņēmu vienu sapni, kad mēnesi atpakaļ. Un tas sapnis bija par kādu sludinātāju, lielu sludinātāju, kurš ar savu misiju ierodas Latvijā. Un viņam ir tāds paziņojums, ka šim sludinātājam un tai misijai ir pieeja pie visoriģinālākā Jēzus. Tātad viņiem ir tā privilēģija pieskarties, runāt, tātad būt klāt tieši tam Jēzum, kas dzīvo pirms 2000 gadiem. Un tieši tam. Un visoriģinālākais, visīstākais. Un jā, un kad viņiem ir iespēja saņemt atbildes uz jautājumiem no paša Jēzus Kristus. Un es tajā sapnī biju ientriģēts, jo es taču arī gribu tieši to Jēzu redzēt. Un es tādās ilgās un gaidās, kad nu, viņi tagad uznāk uz skatuves un viņi tagad prezentēs to īsto Jēzu. Un es tagad skatos, jā, tiešām viens cilvēks arī uznāk, kurš izskatās pēc Jēzus. Viņam ir tieši tāds izskats un mati un tā. Un pēkšņi skatos, bet tas taču nav īstais. Izrādās, ka tas misionārs, viņi nevar to īsto atrast savā vidū un nevar sagaidīt to īsto. Un tā vietā viņi izvēlas kādu cilvēku un to pateic par īsto. Viņi spēlē tādu kā Jēzus apbrīnošanas teātri. Es skatos, ka tas taču nav īstais. Tas ir cilvēks vienkārši, kurš izskatās pēc Jēzus un viss. Un es tā, atkal es nedabūšu īsto ieraudzīt. Un tādā vilšanās es pabodos, un es sapratu, un tad, kad bija paziņojums par Awakening Europe un to, ka viņi prasa pirmo reizi vēsturē, es nekad neesmu dzirdējis, ka prasa ies biļetes uz evanģelizācijas pasākumu. Nu, prasījuši uz koncertu, okay, un uz šoviem dažādiem teātriem var prasīt, bet nekad nav prasīt ies maksa, noteikti jau fiksēt ies maksa uz evanģelizāciju, to, ko angliski sauc crusade. Es aprunājos ar mācītājiem, viņi skaļi to nerunā, bet nevienu es pozitīvu mācītāju vismaz neesmu atradis, kurš teikt, ok, tas ir labi un tā. Ja. Un tad mēs apspriedām to Facebookā, izejot no Bībeles, no rakstiem, un neviens man neko nevarēja oponēt. Vienkārši tā ir labi, ir dārga vieta, ir arena Rīga paņemta, ir dārga pa to jāmaksā, un visi nosprieduši, ka tagad viņi prasīs biļetes. Un tur ir četras opcijas. Pirmā opcija ir 7 eiro, otrā 20, trešā ir 50, un ceturtā ir 100 eiro. Ja tu esi bagāts, you are welcome, samaksāt 100. Nu, lūk, neticīgiem viņi dalīs bezmaksas biļetes, bet ticīgiem būs jāmaksā. Un ticīgie samaksās arī par neticīgajiem. Nu, apmēram tā. Bet lieta jau nav tai samaksāšanā. 7 eiro tas nekas nav. Jā, un iespējams ziedojumu, ka viņi, ja viņi vākt ziedojumus, viņi ieņemt vairāk, jo ir 4 dienas, un ja katru dienu vāc ziedojums, ja minimālais, ko cilvēki iemet, tur ir 5 eiro, tas sanāktu 4 dienās 20 eiro, kas ir daudz vairāk nekā 7. Un redziet, visa tā lieta pārvēršas par mārketingu. Un es domāju, ka tas ir tas mārketings, ko Jēzus izdzina ārā taisīdams ar rīksti izdzina ārā visus tos pārdevējus, tirgotājus no tempļa. Ja? Un zīmīgs ir vārds Ecihela grāmatā 28. nodaļā. 18. pantā tur ir rakstīts, ka tu esi aptraipījis savus svētumus, bet oriģināla valodā un arī citos tulkojumos angļu valodā tur ir tā, ka Dievs ir sadusmojies uz Izraelu, ka Dievs šo
pielūkšanas vietu ir padarījis profānu, profanizējis, tas nozīmē laiciskojis, padarīdams to pērkamu. Tātad, ka pielūkšanas vietu var nopirkt tagad, ja? Un ieeja pielūkšanas vietā ir pērkama, pa maksu viss notiek, saprotiet? Nevis pa ziedojumiem, bet pa maksu. Tātad, ja ziedojumi, tad tur var iet arī tādi, kuriem nav naudas. Bet, ja tas ir pa maksu, tad vienīgais obligātais noteikums ir, ka tu samaksā. Un tas ir tas noteikums, kas Dievam riebi. Un šī noteikuma dēļ Awakening Europe nebūs nekas vairāk, kā angliski saka, great show. Tas būs great, tas būs varens pasākums, jā, teiks, ka bija baigi krūtais pasākums ar gaismām, fantastiskiem projekcijām, videoprojekcijas būs lāzeršovi un fantastiski pielūdzēji no Bētels draudzes, kas tiešām ir ļoti labi pielūdzēji un tur būs pats svaidījums. Bet īsto, oriģinālo Jēzu mēs tur šī iemesla dēļ neredzēsim, diemžēl. Ja? Diemžēl. Ja? Tur būs iztērēta liela nauda, būs parādīts šovs, bet draudzes nepieaugs. Nekāda svētība zemē nebūs. Aizbrauks bens, ja? Visiem tagad jānāk, jo bens brauc. Kas ir bens? Jā, nu forši, viņš ir svaitīts, viņš ir labs. Bet bens aizbrauks. Un aizbrauks arī visi awakening, visi atmodi aizbrauks. Līdzīgi kā bija cerības pasākums, bija tieši tas pats, bija arēna pilna, bija stāvgrūdam. Bet aizbrauca cerība, aizbrauca un baptistu draudzītes kādas ir, un Franklings Grahams var atbrauca. Tad domāja, nu, liela naudas maisu, viņš tie kaut ko izdarīs. Un viss, kas tur, viss, ko viņš izdarīja great show. Un tas arī bija viss. Un Nātans Moris nebrauc šogad. Viņš esot teica, ka draugu miļie, tā kā latvieši paši organizēties, paši. Jā, es esmu jūs kustinājis, iedvesmojis, gadiem jau te brauc, bet tagad paši kaut ko dariet. Jā? Es nesen runāju ar vienu mācītāju no ārzemēm. Viņš teica, ziniet, es jau te braucu gadiem. Un es vēroju vienu lietu pie latviešiem, kas nav manā tautā. Latviešiem ir vergas sindroms, kas jau viņi cieš no tā jau gadu simtiem. Un viņi ir vienmēr bijuši zem kāda cita. Jo viņi nevar paši, viņi nezin kā paši. Viņi vienmēr gaida, ka kāds atbrauks. Un kāds viņiem kaut ko atvedīs šeit un uztaisīs un pateiks kā pareizi. Latvieši ir ļoti paklausīgi tauta. Viņi ir... Tātad viņi ļoti labi strādā citiem, bet viņi neprot strādāt paši sev. Saprotiet, viņi nejūtas, viņi saimnieki savā zemē, viņi nezin kā, viņiem ir tas verga sindroms, tas paklausīgā vergas. Un viņi nezin, ja, kā valdīt un vadīt un darīt un tā, saprotiet. Ja? Atmoda nesākas ar šoviem, nesākas, ja. Atmoda nesākas, naudas jautājums vispār nav atmodā. Atmoda sākas bez naudas, vispār, bez biļetēm, bez nekā, bez šoviem, bez pielūkšanā, bez great worshipers, bez great leaders, bez great preachers. Atmoda sākas no lejas, nevis no augšas, ka cilvēki nāk kopā izslāpuši meklē Dievu, saprotiet? Meklē Dievu klātbūtni, ja? Tur nāk bez nosacījumiem, ja? Tas ir tas, kādēļ, ja, ka to grib pateicīt, ka mums ir jābrauc, tagad visiem ir jāiet, jo kādi grib atkal uzstāties, saprotiet. Bet tā mēs... Neuzvedīsim īsto Jēzus skatus, ja mēs gribēsim maksāt un svētīt un nākt uz kādiem lielu
līderu pasākumiem, saprotiet? Mums ir pašiem jāorganizējas, pašiem jālūdz pēc Dieva vizitācijas, pēc tā, lai, jūs saprotat, ja Dievs neatvērš debesis, viņas neatvērsies. Tricini gaisu, dari, ko gribi, tas nekas nebūs. Ja? Un tāds sapnis man bija par Great Awakening, un nākamais būs pasākums, ja, tautas lūkšana oktobrī, ko organizē Mārcis Jencīts, bet tas jau ir cits temats. Un ja pa to būs kāda atklāsuma no Dieva, tad es to darīšu jums zinām. Tā kā tas neesmu, es to neizdomāju. Tas ir tas, ko Dievs domā par to. Jūs mani varat kritizēt, noniecināt un tā. Man nekas nedraud. Ja? Es zinu, ko Dievs par to domā. Un Dievs par to domā to, ko es tikko pateicu. Paldies, ka klausījāties. Visu labu uz sadzirdēšanos.